Esiet sveicināti rudenīgajā trešdienā. Šodien mūsu raidījumam esam sagatavojuši šādus sižetus. Lokveida krustojuma izbūve sagādā neērtības uzņēmējiem. Mednieki joprojām cīnās ar vilkiem. Baltgalē mācās jaunie režisori. Veiklākie skrējēji sacenšas Vandzenē un dziedošā Freipiču ģimene gatavo jaunus priekšnesumus. Joprojām turpinās divu lokveidu krustojumu izbūve Talsos. Tas būtiski iespaido gan autopārvadātājus, gan arī vietējos uzņēmumus. Iebraucot Talsos, apdomāties nākas arī vietējiem, kā tad īsti var nokļūt tur, kur plānots. Savas izmaiņas lokveida krustojumu izbūve ievies arī pilsētas autobusu maršrutā. Šajā brīdī, es domāju, cilvēki ir pieraduši, apraduši un vairs to neizjūt ikdienā. Nu, mūsu darbā, protams, mēs zaudējam pasažierus tieši pilsētas, varbūt maršrutā vairāk. Tie, kas kādreiz varēja iekāpt pie Nestas degvielas uzpildes stacijas, tagad to nevar izdarīt, varbūt viņi iet ar kājām. Un arī pastēnas maršrutā mēs izjūtam, ka ir mazliet tomēr mazāk braucēju, jo ja viņš jau ir aizgājis līdz Raiņielas, kā saka, un Darbielas krustojumam, tad viņš domā, ka viņš arī varbūt līdz Celtnieku ielai pats var aiziet. No remonta darbiem cieš vietējie uzņēmēji, visvairāk maiznīca Liepkalni, kuras vadība gan kameras priekšā nevēlējās runāt, bet atklāja, ka ienākumi kopš krustojumu būvniecības samazinājušies gandrīz uz pusi. Tādēļ nenoliedzami tiek gaidīts, ka darbi būs pabeigti. Veikals Liepkalni arī atrodas šī krustojuma rekonstrukcijas zonā, līdz ar to, protams, ir zinām ierobežojumi. Ja? Bet piekļuve veikalam ir iespējama gan šeit pa jauno ielu, jo noteikumi tā nav pretrunā noteikumiem, šobrīd viņi ir izbraucami labi tajā brīdī, kamēr bija izrakts, bet piekļuve ir no Lielgabalielas puses, teiksim, caur stāvlaukumu, nu, iebraukt iekšā nevar, bet piebraukt ir iespējams. Nu, apmeklētājiem varētu būt nedaudz, varbūt, ierobežojumi, nu, jā, paiet. Nu, bet tas viss ir pārējoši, tas ir īslaicīgi, nu, projekts jau pa lielai daļai jau ir īstenots, nu, kā saka, palikusi aste. Tāpat kā uzņēmēji, arī vietējie iedzīvotāji lokveida krustojumu būvniecības dēļ saskata dažas neērtības. Ja ar mašīnu iebrauc, tad sanāk braukt diezgan apkārt. Tas jūs neietekmē? Nu, ietekmē gan, un ir sevišķi arī tā lielā satiksme un tā lielā plūsuma, kas tagad ietu pa Darbielu un pa Puškaišu ielu. Tā kā, nu, tur tā satiksme ir diezgan. Grūtāk izbraukt ir pilsēta. Es domāju, sevišķi svešiniekiem, kur brauc varbūt caur Talsiem vai uz Talsiem ir grūtāk, bet, nu, vietējie it kā savus tos sānu ceļus sameklēs. Sākotnēji bija plānots, ka darbi varētu beigties pāris nedēļas ātrāk par gala termiņu. Tad tagad tas vairs netiek solīts. Vēl divos objektos Ventspils Kolku posmā mēs ieklājam un arī uz Rīga Ventspils autoceļas pāris posmā. Mums pašiem iekšē ir jāplāno tā, ka ot, arī tur jāieklāj asfalts, šeit jāieklāj. Un vēl tajā trešajā vietā. Un mūsu asfaltbetona rūpnīcas jauda ir, nu, tik, cik viņi ir, viņi ir 75 tonnas stundā. Dēļ to vien, mēs nevaram tā, ka mums šeit ir gatavs, varētu klāt, bet tajā brīdī ir citā vietā jāizbūvē asfalts. Abu lokveida krustojumu pabeigšanas termiņi gan nedaudz atšķiras. Tomēr būvnieks sola, ka tie būs pabeigti abi reizē līdz 21. oktobrim. Kopējās projekta izmaksas ir vairāk kā 694 tūkstoši latu, no kuriem vairāk kā 80% līdzfinansē Eiropas reģionālās attīstības fonds. Paula Negriba, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija. Jau iepriekš ziņojām, ka vilku uzbrukumu dēļ pazuduši vairāki suņi un arī mājlopi. Taču nedēļas nogalē Vandzenes pagasta Dārtē medniekiem izdevies nomedīt 3 vilku kucēnus. Pagājušo nedēļu vilki nakts laikā Īves pagastā uzbruka mājlopiem, atņemot dzīvības divām telēm. Mednieku un Ziemeļkurzemes virsmežniecības pārstāvji skaidroja, ka vilku uzbrukumi liecina par to, ka to populācija ir lielāka nekā domāts. Par labu tiem nākušas iepriekšējo divu gadu bargās ziemas, kad viegli bijis medīt. Vandzenes pagasta Dārtē vilki suņus aiznesuši vairākās saimniecībās un vietējie lēš, kā apkārt staigā 8 vilku liels bars. Pirms kāda laika mednieki cerēja, ka izdevies Vandzenes mežos nomedīt lielāko suņu zāgu. Vilku trīs kāji. Mednieku kolektīva kurši pārstāvis Aigars Rāle ziņo, ka vakar dodoties medībās vairākiem kolektīviem kopā, tiņģerē neviens vilks tā arī nav nošauts, bet Vandzenes pagasta Dārtas mežos sanācis nomedīt 3 pelēču kucēnus, kas visticamāk pieaugot būtu turpinājuši savu ciltsbrāļu iemācītom – sirošanu pa māju sētām.
Kas ir režisors un kādi ir viņa pienākumi, to tagad var noskaidrot Valdgales tautas namā. Tur šodien pulcējās tie, kuri vēlējās noskaidrot kaut ko vairāk par šo tik interesanto profesiju. Šodien Valdgales tautas namā notika jau otrā nodarbība jaunajiem režisoriem un izrādās vietējiem jauniešiem par filmu veidošanu, šoreiz esot vēl lielāka interese nekā pirmajā nodarbībā. Tā ideja dzimā pateicoties tam, ka man pašai ir liela interese tīri video veidošanā un esmu augstskolā to apgūvusi. Un tā vienkārši ir tāda sirdslieta, ar kuras labprāt dalītos arī ar citiem. Un es zinu, ka jauniešiem patīk tādas lietas ņemties un pašam būt te visā iekšā. Pašlaik nodarbībās jaunieši smeļas idejas, kādas filmas varētu veidot, vai veidot ko veco laiku stilā, melnbaltu un bez skaņas, vai sekot jaunākajām modas tendencēm. Tas šogad jāizlim, lai līdz mācību gada beigām pagūtu izveidot kādu īsu filmu. Nu, mums ir paredzēts pavisam trīs pirmizrādes, kad mēs jo mēs netaisam lielapjomu filmus, mēs taisam maziņas, un tad beigās mēs taisam vien lielo kopdarbu, kas būs vasaras sākumā būs lielā pirmizrāde. Jaunieši nodarbībās nonākuši kā nu kurais. Citi jo ieteikuši draugi, citi cenšoties atrast veidu, kā kavēt laiku, bet citi, lai papildinātu zināšanas filmēšanā. Kā tu domā, šīs nodarbības tev palīdzēs pēc tam kaut ko pilnveidot tās filmīgas, ko tu līdz šīm esi? Es domāju, noteikti, ka jā. Noteikti pēc šīm reklāmām noteikti man būs man uzņemt video, kad man būs labākā kvalitāte. Un arī es iemācīšos, kā varbūt labāk viņas saglabāt un efektu dažādas pielikt klāt. Tev ir kaut kāds mērķis, ko tu gribētu tiešām uzsilvēt? Nu, es gribētu, kad es uzfilmētu, varbūt kādu slavenību, kādu lielāku, vai arī kādu tādu notikumu, kas ir, tā, piemēram, Latvijā ļoti populārs kaut kāds tāds notikumu. Gribēju, nu jā, un kaut ko uzzināt, kā viss tur dar, tais, kā mēs viss tāds. Tu līdz šim ar kaut ko tādu jau biji aizrausies? Nē. Tas, ka es gribēju iemācīties visu, kaut samontēt video klips un bildes samontēt. Tu jau pirms tam kaut ko tādu esi darījis? Jā, filmēs esmu. Tas varbūt, ko tu gribētu uztaisīt? Filmas, nu visāds tur par draugu grupām, tur kā zālē var dejot kaut ko tādu līdzīgi. Domā, tas ir viegls darbs būt režisoram? Es domāju, ka nē. Jo tas ir grūti, tur visi aizdomā kārtīgi pa visiem darbiem. Sapnis par to, ko tad beigās jaunieši vēlas parādīt, katram savs, bet līdz tam daudz kas vēl jāapgūst, lai sapnis tiktu piepildīts. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Adrenalīns, spriedze un sportiskais gars šodien valdīja Vandzenē. Tur bija sabraukuši ātrākie skrējēji, lai pierādītu savu kāju veiklību un aizstāvētu skolas godu rudens krosa sacensībās. Krosu skrien gan mans, gan liela un uztraukums pirms starta ir gan vieniem, gan arī otriem. Tāpat, lai starts būtu izdevies veiksmīgs, katram ir arī savi mazie noslēpumi. Kā tu gatavojies šodienas krosam? Es visu laiku skrēju apkārt stadionam, skrēju kilometru trasi. Es esmu mazliet mantisīga un es vienmēr daru to, ko parasti pirms sacensībām. Neēdu kaut ko tādu, ko es parasti neēdu. Nevēl, man pat zeķis ir manas mīļākās, kuras parasti vēlku. Un tā varētu. Parādi, kuras ir tās. Šīs nav tās, bet jā, man ir cits, man nepalēmēs, bet tas jau tikai Talsu rajonas mēs te atbraucām, lai aizstāvot savu skolu. Distancijā veic trīs skrējējiem, katram skrienot noteiktu attālumu garumu. Mazākajiem sportistiem 500 metri, lielākajiem kilometrs, bet vidusskolas puišiem katram pa 2 kilometriem. Apsveicu tevi, izskatījās, ka tik grūts tas finiks bija. Jā, bija jādabu apakaļ iepriekšējā skrējēji pazaudētu distanci. Vai grūti? Kas tu bija tas grūtākais? Apdzīt tā, kas bija pirmā vietā. Kur tu apdzīti? Kas virbs, bija pirmajā? Virbi. Nu jūs tad tā viss tur tā spēle tāda godīga, ja? Neviens negrūstījās. Vidusskolas meiteņu konkurencē nepārspētas palika Talas otrās vidusskolas sportistes. Grūtākais pirmais etaps ir jau jāgrūstās ir un
tur vajag spēku, ir jāskaņ savā ātrumā un nevajag pārspīlēt. Tu skrēji otrā, ja? Jā, man jau bija vieglāk, jo viņi bija ļoti liela gabala priekšā. Tāpēc man nebija nevis jācīnās pārējiem metniem. Jūs jau iepriekš jau sadalāt, kur skries pirmā, kur otrā? Nu, jā. Nu, kāds ir atkarīgs? Nu, kurš ātrākais, viņi vienkārši ir ātrākā, un tāpēc mēs izdomājām, ka viņi skries pirmā. Sportistiem līdz jūta ne tikai skolnieki, bet arī sporta skolotāji, kuriem satraukums dažkārt vēl lielāks nekā pašiem skrējējiem. Grūtāk ir just līdz, un ka tu varētu it kā palīdzēt, bet nevar. Tikai pabļaut, tas ir tas grūtākais. Jo jūt, es īstenībā nervozēju mazliet. Pagājušajā nedēļā bērni bija saslimuši drusiņi, arī bucīts man bija saslims, un es uztraucos par to, vai viņš varēs tos pirmos divus panākt. Bet viņš izdarīja savu darbu. Sporta skolotāja Linda Jansone atceras, ka pati savulaik arī bijusi aktīva skrējēja. Viņa gan atzīst, ka kādreiz bērni bijuši lielāki savas skolas patrioti, tāpēc par rezultātiem cīniņš bijis sparīgāks. Es domāju, ka ir arī bērniem pašiem jāgrib, jo tās divas sporta stundas ir ļoti maz, ja, kas ir dots vispār skolā skolēniem, kad tie, kas arī nodarbojās ārpus, kas trenējās, un, protams, ir arī dabas talanti. Lai arī vietu sadalījums neizpalika, uzvarētāji šodien bija visi. Kādam izdevās apskriet un uzveikt ikgadējos pretiniekus, citam gandarījums tieši par savu sasniegto rezultātu. Daci Mieriņa, Kaspar Zvergdiņš, Talsu televīzija. Frejpiču atveses Gunta un Dārta atklāja, ka ģimenei ir vairāk mākslinieku nekā dziedātāju. Tomēr, pateicoties tieši savai dziedāt prasmē, viņi ir iekļuvuši šovā dziedošās ģimenes. Vasarā, kad arī Talsos notika atlase dziedošajām ģimenēm, Gunta un Dārta nemaz neesot gatavojušās, ka tajā piedalīsies, bet pēdējā brīdī tomēr radusies sajūta, ka vasaras darbs kūdras purvā jāatstāj un jādodas pieteikties. Uz ātru laukā izdomājām dziesmu, pāris reizes izmēģinājām, ar pusdienu bāni izbraucām ārā. Atstupējām uz Talsiem un aizgājām. Lielas cerības uz panākumiem atlasē gan neesot liktas, jo citas ģimenes piedalījušās pilnā sastāvā, bet meitenes tikai divatā. Nē, paiet nedēļa un nākamās pirmdienas vakarā zvana. Jūs esat uzņemts un mēs ļoti jūs gaidīsim. Tad bija tāds pārsteigums diezgan liels un tāds neticības moments bija. Tagad šovā aizvadītas jau vairākas nedēļas, bet pirms priekšnesumiem neskaitāmas stundas mēģinājumos, kas jāpagūst apvienot arī ar skolu. Vēl arī jāpagūst remdēt uztraukums, kas pirms uzstāšanās reizēm nu nemaz negribot atkāpties. Tad, kad tu esi izpildījis to dziesmu, tad saprati uzēt otro reizi, tad vispār nebūtu vairs tās pašas kļūdas. Ir bijuši ļoti daudz kļūdas, to apzinos, jā, bet es domāju, ka galvenais ir parādīt to, varbūt ne cik tu labi dzirdi, to arī, kas tev ir iekšā. Nu, tā, lai tu dziedātu no sirds un patikt skatītājiem. Katru nedēļu ģimenēm tiek dota tēma, kurai tad arī jāpiemēro labākā dziesma. Frejpiči atklāja, ka nākamā dziesma, kas tiks dziedāta, ir no grupas Roja repertuāra Zvejniekdēls, kas dziedot kopā dažādu paaudžu cilvēkiem, nemaz neesot tik viegls uzdevums. Kad tu dzied viens, tad tomēr tev nav jāieklausās nevienā citā, tu dzied viens. Tu zini, kas tev katrā momentā ir jādara, un tev arī nav jāatgādina nekā. Nu, piemēram, varbūt pārējiem nav jāskubina, ka tu esi viens, bet tad, kad tu esi kopā, tad ir jāmāk vienam otrā ieklausīties. Pirms galvenajiem mēģinājumiem Rīgā ģimenē vēl jāpagūst gan sadziedāties ar mūzikas skolotājas Dinas Bičulis palīdzību, gan jāpagūst atrast piemēroti tērpi. Nu jā, šādiem pasākumiem skapī nestāv tā mamma, māsa, kuras šoj un bīles loka līdz vēlai naktī. Nu, tad man arī ir kādi šādi tādi krājumiņi, kuri tiek izmantoti. Pirms Reipiču ģimenes nākamā uznāciena uz skatuves vēl jāpaspējas čakli pastrādāt, un visi kā viens atzīst, ka tikai strādājot komandā, var cerēt uz panākumiem. Paula Negriba, Kaspars Virziņš, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties! Trešdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos jau atkal piekdienā!